Jau pēc dažiem mēnešiem no mazā stādiņa būs izaudzis liels kāposts, un stādu šeit ir daudz. Tad kāposti tiks tīrīti, ēvelēti un pildīti mucās. Skābētie kāposti ir galvenais peļņas avots, un šeit ir audzētie visens. Iesākumā gan turēt lopi un tiešajā tirdzniecībā tirgot dažādu veidu piena produktu. Bet jau pēc dažiem gadiem diplomēta agronoma sirds vilkus atpakaļ pie īstiem zemes darbiem. Tagad zemnieku saimniecībā Lūšumē ies 10 hektāru platībā aug tikai dārziņi un zemenes. Juris, kurš vismaz pagaidām ir galvenais darba darītājs, stāst, ka tik slikti, ka 90. Gadu krīzes laikā pagaidām vēl nav, un cer, ka arī nebūs. Es preci vedu uz Tukuma pilsētu, un tāpat tie bija pašvaldības uzņēmumi, ar kuriem bija līgumi, un es domāju, ka tas būtiski neizmainīt. Vienīgi tik var izmainīt, cik cilvēki gribēs ēst. Vai varēsēs? Oficiālais saimniecības īpašnieks jau kādu laiku ir Dāvs Mārtiņš, kurš šobrīd atkal stāv savas dzīves krustcelēs. Viņam patīk tehnika, tāpēc labprāt darbojas ar traktoru, kas ir vienīgā uz kredīti ņemtā manta. Viņš atzīst, ka zemnieka dzīve ir kā karusels, kurš nekad neapstājas. Celties, strādāt, darīt un pašam domāt, ko un kā. Jo valsts nevienu brīdi nav domājusi, kā atvieglot zemniekam kaut ko. Ja, tātad vai nu nodrošināt kaut kādu stabilu tirgu vai ko visi palaist saucamajā brīvais tirgus, ja, ko deklarē valdība Godmans tāpatās nepārtraukt. Ja. Bet viņiem diezgan dīvaini tā brīvā tirgus uztvere ir, ja, saprašana, kas ir brīvais tirgus. Ja. Valstī ir jārūpējās par saviem uzņēmējiem. Un varbūt tieši tāpēc viņš ir kļuvis par profesionālu aktieri, kam tuvi ir skatītāji un prožektoru gaismas. Šobrīd, kad līgums ar Liepājas teātri beidzies, Mārtiņš tomēr vēl meklēs iespēju sevi realizēt savā profesijā. Bet tēvam par lielu izbrīnu neizslēdz iespēju būt tikai zemnieks. Jā, es domāju, ka pilnīgi viss kādreiz apnīkst un pienāks brīdis, ka man būs apnikusi sabiedrību un pilsēta, tad viennozīmīgi es redzu sevi šeit.